Čau! Arvis un Arvis. Šoreiz Arvis no laiks copēja, Arvis no lielā loma joprojām. Esam atbraukuši uz laivnamu jau otro reizi. Nu ko, lielā diena ir klāt? Lūk, ir, kā solījām, Gladiator 420 piepūšamā laiva. Jau gaida savu uzvarētāju, bet mums tas uzvarētājs ir vispirms, protams, kad jāatrod. Tāpēc mēs esam ieslēguši datoru. Mums ir tātad, kas bija jāizdara cilvēkiem, bija jāpiesako lielajam lomam, laiks copai Facebook lapai, komentārā jāatzīmē draugs un vieta, uz kuru cilvēks dosies atklāt savu pirmo copas braucienu jaunajā laivā. Un to varēja izdarīt trijās vietās, to var izdarīt lielā loma Facebook lapā, to var izdarīt laiks copai Facebook lapā un grupā makšķerniekiem. Lielajā Facebook grupā, kur arī tātad visus komentus mēs tūlītās lādēsim iekšā. Mēs izlozēsim trīs tātad laimīgos no katras šīs te grupas. Tātad mums būs trīs, ko uzrakstīsim uz lapiņas. Ieliksim bļodā un tad izlozēsim vienu, kurš tiks tātad pie galvenās balvas, kas ir laiva. Un abiem diviem pārējiem nosacīti veiksmīgi neveiksmīgajiem. Mēs iedosim vienam divas laiks copēja caprītes un vienam mēs iedosim nākošā gada lielā loma apdomēt. Tā kā, nu, jā, ķersimies klāt, visu mēģināsim uzfilmēt, droši vien kā mēs tiksim pie uzvarētāja, nefilmēsim to, kā mēs pēc tam pārbaudam to, vai attiecīgi cilvēks ir izpildījis visu konkursu nosacījumus, tāpēc, kad mēs tur dažbrīd paskatījāmies no tiem komentāriem, ja. Diemžēl ļoti daudz cilvēku nebija izpildījuši šos nosacījumus, nebija vainu piesakojuši mums vai lielu laiku copēju, vai nebija ierakstīts kāds komentārs. Ja? Nu, tāpēc to mēs visu pārbaudīsim, to nefilmēsim, bet katrā ziņā viss būs, tā teikt, jāsaka, legit. Nu, ko? Mums ir pirmais komentu pikers mums aiziet no makšķirnieku grupas, tur ir 263 komentāri. Tūlītās datoriņš dara savu darbiņu. Un tā tad būs viens no 263 komentāriem tiks izlodē. Tā tad mums ir Kaspars Romans. No aiziet. Viņš brauks ar visu papas aiziet paskatīsimies. Cerams, ka viss izdarīs ir kārtīgi. Lielajam lomam seko, laiks copēja seko. Ir, mums ir pirmais. Lainoms. Lainoma nebija. Ā, ok. Tā kā mums ir pirmais potenciālais finālists. Laivs. Pirmais finālists, jā, tātad. Kaspar šobrīd tur ir stingrīkšķis. Jā. Dies vai. Tiesnes uzraugu vai viss leģīt. Kur? Lai tas salūzīt. Gribēja pateikt in the 90s. Tā, mums tā ir liels problēmas. Mēs jau esam stundi nomacījušies, bet mums ir tikai viens finālists. Un diemžēl tie, nu nevis diemžēl, bet komentāri gan laiks copē lapā bija 1,3 tūkstoši un lielā loma lapā gan arī 4 tūkstoši un tie tās bezmaksas random pikeri diemžēl neatbalsta tāda apjoma šo te informācijas daudzumu un te ir viss ir uzkāries tā, ka ir tā getting your comments please wait, bet nu mēs gaidām jau pārāk ilgi, tāpēc mēs nolēmām, ka uztaisīsim tādā rītīgā oldschoolā, mēs atversim vaļā pilnīgi visus komentārus, ja? Tad ir 1,3 tūkstoši komentāri. Es domāju, ka es vienkārši skrūvēšu viņiem visiem cauri un Arvis neskatoties pateiks kā kādā brīdī stop un tad paskatīsimies, kā mēs viņam rīzē over laiku aizbraucām projām. Vinējām. Un paskatīsimies, kurš tad būs tas laimīgais, jo skaties uz otru pusi un saka kaut kādu stop. Cop. Cop. Tā, Mārtiņš Celtiņš mums ir. Nepsīt.
Ir arī lielais lomps. Mums ir otrais finālists, Mārtiņš Zeltiņš. Tagad mums ir divi, nu un tagad ir no pēdējais lomja. Lielais lomps. Sauc. Nu, pabrauc vismaz vēl bišķus vidu, lai ir godīgāk savādāk. Labi. Tie, kas pirmie iekomentē, viņi gan jau ir apakšā, vai? Vai otrs? Nē, nu, es nezinu, kā viņš. Jo te ir, nē, te ir randomā, te ir viena nedēļa, četras nedēļas, divas okay. dienas, tā kā tur nu, nav. Nu, davai tad aiziet. Davai, tad tu kaut kādā brīdī saki, jo te es varu skrūvēt toču nedēļu vēl. Stop. Tā, Roberts Krauklis. Es atvienojos webdab. Un tūlītās mums viss uzrakstīsim. Un īstenībā interesanti, lai mēs ar Arvidu zinām Paldies. Ļoti daudz sofmaņus, bet neviens no trijām, kas ir finālā, nevienu mēs personīgi nepazīstam. Man rokraksts ir neglīts. Un it kā man te būtu kaut kāds. Tā, Roberts Krauklis. Mārtiņš Zeltiņš. Mārtiņš Zeltiņš. Un Kaspars Fromanis. Tā, mums ir, tātad, reku var apskatīties, ja? Roberts Krauklis, Mārtiņš Zeltiņš, Kaspars Fromanis. Lokam ciet. Tā, lai mēs te neko neredzam. Laiks copēja cepura. Un ko mēs lozējam vispirms? Tās mierinājuma balviņas un pēc tam lielo. Jau sākam uzreiz ar lielo. Es nezinu, laikam lielā būtu. Sākam godīgi. Ar lielo? Nu, jā. Lai nav... Tātad mums ir trīs lapiņas iedosim operatorai. Jā. Sieviešu laimīgo. Es varu pārņem. Jā, pārņem. Ir sieviestas laimīgā roka, kurš tiek pie 4,2 metrīgas gladiatoru laivas no laivnama. Aizlūcījāties nopietni. Protams. Roberts Krauklis. Robert Krauklī, apsveicam. Tu vari droši braukt uz laivnamu Sarkandaugavā. Laiva tevi šeit gaida. Dokuments līdz. Visu dokuments līdzi, jā, jo tev viņi pēc tam būs jāpiereģistrē CSDD, protams. Visa informācija šeit būs, droši brauc pie viena, varēsi apskatīties veikalā, kas ir vēl nepieciešams tādā laivā, vajag arī riņķi. Riņķi šeit ir, vestes, enkuri, striķi, tā kā droši brauc, laiva tevi gaida, apsveicam, bet nu, tad vēl divi mierinājumi, ko mēs nolēmām, tad nu, iedosim divus laiks copē cepuras. Un divas lielā loma abonements, tā kā, nu, paņem tu, kurš tiek pie cepuriem. Tu varbūt vienam cepuri un abonementu un tā dalam, jā, lai nav vienam jā. Divi abonementi un vienam divas cepurs. Tieši tā, tad... Un zolīdā. Nu, tad mums ir, viss ir skaidrs, abi divi tiek, abi divi. Nevajadzēja baigo matemātiku. Tātad, jā, nu, pie cepurs un abonementu tiek Mārtiņš Zeltiņš. Un kas mums bija trešais? Un Kaspars Fromanis, tā kā droši, Džeki, sazinieties ar mums, mēs nokārtosim vai ar Omni un nosūtīsim cepurītes vai personīgi, vai personīgi. Ja tas būs Rīgas. No, jā, ja tas ir Rīgā vai nu, un abonements, tad tos mēs attālināt sakārtosim. Tā kā, nu, liels konkurss noslēdzies, galvenā balva savu laimētāju īpašnieku jau ir atradusi, tā kā. Vēlreiz apsveicam un braucam beidzot copēt. Čau!